Sveicināti! Meistarklases laikā bija uzdots jautājums par pārdošanas pavadzīmēm, ā, piegādātājiem izsniegšanas vietu. Šeit, jā, rādās vairākas izsniegšanas vietas, no kurienes jums tos izlasa un kā var mainīt. Tātad tas ir. Tie ir visi partneri, kuriem ir ielikta pazīme, ka tā ir noliktava. Tā, mēs varam atvērt partneru sarakstu un šeit nospiežam atlasi, pievienojam atlases nosacījumu preču noliktava, izvēlamies preču noliktava un nospiežam filtru. Šeit tad parādās tie partneri, kuriem ir ielikta pazīme, ka tā ir preču noliktava. Un šeit jūs varat redzēt adreses. Tad tas nozīmē, ka šīm noliktavām arī ir ievadītas adreses. Šeit sarakstiņā tad rādās tās noliktavas, kuras ir ar adresēm, un te ir visas adreses. Šeit jūs redzat tikai juridisko, bet ja ir piegādes vēl adrese, kura ir atšķirīga, nu, tā kā, teiksim, šai noliktavai, tad rādās visas adreses. Lūk, divas, ja tur jums ir 10, rādās visas 10 adreses. Tātad, ja jūs vēlaties samazināt šo sarakstu, izņemt, tad ir dažas iespējas, ko mēs varam izdarīt. Pirmais, mēs varam izdzēst šīs adreses. Pieņemsim, man ir šī noliktava izēvielas ar šo adresi Krasta iela. Jā, lūk, redzat, viņa man šeit rādās. Un tātad, lai izņemt, var atvērt šo kartīti, vienkārši paņemt un izdzēst adreses, ja tas ir iespējams, protams. Tā, aizveram ciet, un tagad skatāmies šeit. Šīs noliktavas vairs nav, netiek piedāvāta, ja izēvielas un adreses arī nav. Ja jums šīs partneris ir ne tikai noliktava, bet arī kā darījuma partneris, ja, iespējams, jūs tas adreses arī īsti izdzēst nevarat, ja jums tas ir nepieciešamas. Vēl ir iespēja, ja, vai jūs ar šo partneri nestrādājat, ielikt ar šo partneri nerādīt partneru sarakstos un izvēlnēs. Mēs ieliekam šo. Tam ciet, ja, nerādās šeit, un šeit jūs varat redzēt, ka arī šīs partneris pazuda, man te palika viena noliktava galvenā. Bet ņemot vērā, šis partneris pārzūd ne tikai no šejienes no noliktavām, bet no visiem sarakstiem. Viņš netiek izdzēsts, bet viņš nekur nerādās. Ja ielikat, gribat noņemt no šo pazīmi, šeit varat uzlikt filtru uz nerādīt, ja, parādās tie partneri, kurus mēs nerādam, un izņemam šo keksīti, un šīs partneris atkal būs pieejams visos sarakstos, bet arī parādīsies šajā sarakstā. Tā ir otrā iespēja, kā vispār to pārētni tā kā noslēpt, nerādīt. Un vēl ir iespēja, kura jums visdrīzāk nestrādās, ja šeit šim partnerim nolikt pazīmi preču noliktava. Bet šo pazīmi var noņemt tikai tad, ja šīs partneris nekur netiek izmantots kā preču noliktava. Tu vari apskatīties šeit, nospiežot uz šīs pogas arī burtiņu, informācija par partneri, un tagad skatāties šeit augšējā daļā, jā, partneris izmantošanas reižu skaits noliktavas dokumentos, jā, ja ir izmantots nolikto dokumentos un pats galvenais preču kartītēs. Kā jūs veidot jaunas preču kartītes, tad jums uzreiz iemet visas noliktavas, kādas jums ir. Tur var norādīt minimālo, maksimālo preču daudzumu, ja, to ir parādīšu. Un tad sanāk, ka viss tas noliktavas automatiski ielasās, un izredigēt būs tā kā diezgan grūti. Bet, ja gadījumā jūs atverat šeit un jums ir nulles reizes, ka ir izmantots preču kartītēs, jā, un noliktavas dokumentos, tad var iespējams izņemt šo keksīti ārā. Ja, man tagad tas nesanāks, tad es parādīju,
jāpaskamena vairākas reizes, jā, tā kā šo pazīmi noņemt nevar. Un parādīšu labi. Preces, jā, kur tas parādās preču kartītēs. Šeit ir vēlamais daudzums noliktavās, šeit jums automatiski ielasa visus jūs noliktavas, jā, un attiecīgi sanāk, ka šī noliktavā tiek izmantota noliktavas uzskaitē, un to izdzēst no saraksta nav iespējams. Nu, vai nu jāizlabo, jāizdzēst no visām kartītēm, bet domāju, jums nebūs tāds skaits, kā man te divi, jo tā ir demo versija, ja? Jums būs tur liels skaits un izlabot tas būs diezgan sarežģīti. Tātad labākā iespēja, ja tas ir iespējams, tad vienkārši atlasam preču noliktavas un, ja jums traucē, lūk šeit vienkārši izdzēšam adreses.